Vai kāds teica video. Čau, kā es redzu, mēs esam apakaļ jaunu video. Ups! Un, nu zin, kā sen nebija video, mēs iedomājam, kad beidz, ka neuztasīt jaunu. Tātad. Un kā es sapratāt? Ups! Un kā es sapratāt, šis būs Bottleflip Challenge, kurā mēs dāds sacentīsimies, kurš ir labāks Bottleflipers. Un kā jūs jau visi zinat, es dāds sagraušu, kāpēc sākam? Pirmais rauns, cērķi. Mums gatavi 4 mēģinājumi, kurš dabūs, kuram sanāk vismairāk, kas uzvar. Vā! Bruh. Look at this dude. Wait till you see the. No. This man. Viņš kājā. Nu, da labi. He tried it. Labi. Uz priekš! Pa labu! O! Fucking no! Ej tu! Ok, tev vajag vienu un tu ničosi mani, laikam. O, gdies tik tuvu! Uz priekš, vienkārši priekš. Tu biji tik fucking tuvu. Tu nopien! Ir? Nē. Oh my god! No. Fuck you! Tātad, pēdējais izcīršas rauns. Double. Nē, nopiet, tagad es nefilmēju, tad fucking man cerās. Ok, tu jāatrāpi 3, lai būtu nič. Tev ir obligāti jātāpi vismaz viens tagad, vismaz viens. Es uzvarē! Es fucking uzvarē! Tu esi šausmīgs! Tu esi fucking šausmīgs! Un dar, ko saudētais darīt? Labi, mēs izdomāsim, kas vēl tam jādara. Tātad, mēs izlēmām, ka sods būs Dāvidam, būs jātur šī bildi, jātur šī lapa, un mūsu abu divi snapšatos, mēs lauksim bildi, kā viņš šo lapu tur, tāpēc visi ejiet sekvēt mūsu snapšatiem. Viņi ir vai uz ekrāna, vai arī aprakstā. Labi, paldies, tagad izbaudīt šo superīgo montāžu.